es Jelgavā esmu pavadījis savus dzīves pirmos 20 gadus. Un, protams, tie ir iespējams katram cilvēkam visskaistākie un iespaidiem visbagātākie gadi. Jelgavas kultūrsams tomēr bija īpaši tajā laikā, jo lielākā daļa no Jelgavas kultūras un tā skaitā arī mūzikas dzīves notikumiem notika tieši šeit. Es gribētu teikt, ka es audzis mūziķu ģimenē, akadēmiski izglītot mūziķu ģimenē un mājās tādi blakus soļi nevisai tika akceptēti. Bet šī māja varbūt piedāvā iespējas, pa kurām es pat nenojautu līdz saviem tīņa gadiem. Šeit notika tādi koncerti kā Raimonds Pauls ar Modo, ar Steve Wonder programmu, ko es atceros burtiski līdz šai dienai. Kā mēs 5 reizes pēc kārtas to klausījāmies ar vaļā atplastu muti. Šeit mans vecais tevs vadīja pūtēju orķestri Jelgava, kas iespējams kaut kādā veidā ietekmēja manu profesijas izvēli pavisam tādā intuitīvā līmenī, jo man dzīves sākumā par to, protams, nebija ne nojausmas, ne vispār idejas, ka tas būtu jādara. Šeit man bija pirmā saskarsme ar rock muziku, tādā nozīmē, ka es tai pieskāros pats kā spēlētājs, ansamblī Salve. Arī no šodienas redzes viedokļa skatoties, un man šī interese par rokmuzīku saglabājusies līdz šai dienai, un es iespējams to klausos vairāk nekā akadēmisko mūziku, ko es ikdienā nodarbojos. Un tur es savukārt izmēģināju pirmo reizi savus spēkus uz elektriskās ģitāras ar argumentu, es taču esmu spēlējis vijoli, kāpēc es nevarētu pamēģināt arī ģitāru. Tie punkti tiešām ir kaut kādā veidā atstājuši iespaidu uz to, ko es daru šodien, kāds es esmu cilvēks. Galvenais, ko šis laiks man deva, tā ir atvērtība pret notiekošo, tā ir tāda atziņa, ka nav nozīmes žanram, kad ir nozīme tam, vai šī mūzika ir laba, vai viņa ir slikta, vai viņa radīta ir talantīga ar sirdi un dvēseli. Un man šķiet, ka tā ir tā atziņa, ko es izmantoju joprojām un kurā es esmu uzticīgs līdz šai dienai. Man šķiet, ka ļoti svarīgi katram jaunam māksliniekam, kurš tikko sāk savu ceļu, ir divas lietas. Pirmkārt, zināt ļoti daudz un būt izglītotam un erudītam cilvēkam, bet otrkārt, tajā visā nepazaudēt sevi, savu personību, savu rokrakstu. Mākslā ir vērtība tam, kāds esat jūs kā cilvēks, kā jūs redzat pasauli, ko jūs par to domājat, kādas ir jūsu rezonances, kādas ir jūsu attiecības ar apkārtējo un savām domām. Bet te pašā laikā jums ir tomēr ļoti daudz, kas jāzina un jābūt arī, man šķiet, nepieciešamajā profesionālajā līmenī, lai tas būtu baudāms citiem un lai jūs spētu novērtēt. Šī vieta ir vienkārši fantastiska un jaunā koncerta vieta ar interesantu arhitektūru un tas, kā tur viss ir izveidots, tas ir tiešām vienkārši lieliski. Katrā ziņā Jelgava man šķiet šodien ir ļoti pievilcīga, viena no skaistākajām pilsētām Latvijā, un jelgavniekiem cepuri nost par to.